Basketbola klubs Madona tika dibināts 2012. gadā pēc kluba prezidenta Māra Caunīša iniciatīvas. Komandu veido spēlētāji, kas savas basketbola iemaņas apguvuši un apgūst Madonas bērnu un jaunatnes sporta skolā. Man jau patīk tā saikne, kad ir, te ir daži, kā mēs sakam, vecāki puiši, ja, tur 80 kura gada. Un, piemēram, Ernests ir vispār no 11. Klases un vēl mans Rūdolfs Brāns piesaistīts viņš tikai 9. Klasē. Tā kā mēģinam miksēt visu kopā un basketbols ir viens vecumam no atšķirības. Sezonas sākums komandai izdevās neveiksmīgs. Daudzās spēlēs tika zaudēts ar dažu punktu pārsvaru, tomēr uz spēles beigām komanda stabilizējās un rezultāti nelika gaidīt. Sastāvs uz laiku mainās, nāk kaut kādi jauni, visi strādā, mācās, kā nu kurš var tikt. Šogad mums ir labs papildinājums Edgars Saulīs. Saspēlējušies ir, jā, sezonas beigām jau mēs saprotam, ko mēs gribam apmēram daudz, ko, teiksim, nesanāk jau mums tas cilvēka aizsardzība nesanāk vēl, tāpēc mēs izmantojam dažādas zonas aizsardzības. Šogad klubs aizveda otro sezonu Latvijas basketbola līgas trešajā divīzijā. Basketbola klubs šogad uzstādies jau mērķi iekļūt 12 labāko komandu vidū un cīnīties play-off. Kaut arī gan treneris, gan spēlētāji atzīst, ka regulāro sezonu varēja izvadīt arī labāk, tomēr apstiprina, ka komandas izaugsme salīdzinājumā ar iepriekšējo sezonu ir vērojama. Salīdzinoši veiksmīgi, salīdzinoši ar iepriekšējo sezonu jāsaka, kad esam nu, jau krietnu soli auguši basketbolā. Cilvēki sāk domāt, kas notiek laukumā, sāk domāt un tad jau arī ir kaut kāds rezultāts. Pagājušā sezona, nu, teiksim, no termiņas komanda neietilpa bēkā Madonas, teiksim, komandas spēlē. Basketbola klubs Madona apvieno pieredzi un jaunību. Šī ir iespēja jaunajiem basketbolistiem izmēģināt spēkus profesionālākā līmenī, spēlējot plecu pie pleca ne tikai ar saviem vienaudžiem, bet arī ar vecākiem un pieredzējušākiem spēlētājiem.